Šodien es atkal biju izpētē. Te no Margāles starp kalniem ir ielai, kur ir ezers, Herdāls ezers. Tur tālāk ir vēsturiskā vieta. Mums jāpaskatās, kas tur ir, gan jau tur būs arī rakstīts vairāk par to. Un sanāk iziet cauri visam ciemam un tad iet augšā un tālāk. Tur ir apmēram 10 kilometru vienā virzienā. Līdz ezeram ir mazāk. Tad ir jāpieiet garām visam ezeram un tad ir tā Herdāls ezera. Es reiķināju apmēram, man ir 3 stundas. Un te ir arī kāpiens nedaudz. Sāk jau palikt gaišāk. Šodien būs laikam apmācies, tāpēc var izpētīt lietas. Tajā ielajā man ir jāiet iekšā. Te blakus sākās arī viena taka. Tur arī varbūt kādreiz būs jāaiziet. Man ir jāiet tur. Te sāksies jautrība. Jāuzkāpj augstāk. Tur izskatās tāds diezgan stāvs tas ceļš. Kaut kas ir braucis. Tās vairāk izstāst pēc kaut kādām traktoru vai kaut kādām tādām pēdām, nevis parastas mašīnas. Es pieņemu, ka īpaši tagad nebraukā baigi daudz ar Herdālu. Te mums ir informācija par to, ka te ir UNESCO aizsargājamā teritorija. Vasarā ir aitas un govis un jēriņi. Tagad būs šaura un stāva ieleja, un pēc 10 kilometriem atvērsies, un tur būs ezers ar Summer Farmstead vasaras ganības. Viņa joprojām strādā kā vienīgā. Te tagad ir tāds balts sniegains ceļš. Un izstāsta, ka kaut kāds traktors vai kāpurķiežnieks ir braucis. Īpaši nekas cits. Vietām ir zvēru pēdas. Kaut kādi briežveidīgie, kaut kas pēc lapsas, kas izskatījās. Cilvēku pēdas neredz pagaidām. Palika siltī. Nolieku džemperi. Un tagad pamazām eju augstāk. Arī traktors izdomāja tālāk nebraukt. Apgriezās, aizbrauc apakaļ. Izrādās, ka šajā reģionā nevar ar droniem lidināties. Ļoti labi vismaz zināms, jo es nekur internetā tādu informāciju tieši neatradu. Bet labi, jā, tad tur mēs nelidosim. Lidosim varbūt kaut kur zemāk, kaut kur citur. Un tagad palika jau tik silti kāpjot, ka es pat piedurknes novilku nost, jo, lai pārāk nesakarst un nesasavīst. Jo, it kā jau nav baigi siltais, bet man liekas, plusi visticamāk kaut kādu. Ojiņa. Tāda uz riteņiem. Jau, tas ir slēpnis. Vai medniekiem taisīt, vai kā viņš ir ar gumiju pievilkts. Tur iespējams kaut kas notiek. Kaut kur tur. Ļoti interesanti. Tur ir mājiņa un uz viņu ved tiltiņš.
ar vārtiņiem. Viņš nav slēgts, bet te ir aizsniedzis, tā kā nevarēs atvērt. Jāskatās, varbūt apakšceļa ceļā jāpienāk. Un upe te ir, vietām ir aizcelas, vietām ir dzidra un vaļā. Kad nav sniega, tas izskatās tāds riktīgi labi braucams ceļš, stingrs un tāds ciets viss, un nav kaut kāds dubļains un piļķains. Man tur ir jāiet iekšā tajā ielajā. Te ir sniegs mazliet citādāks. Viņam nav tik stingri tāda sērsne pa virsu, līdz ar to soļi vairāk iegrimst iekšā. Nav it kā daudz un kaut kur līdz potītēm, bet tas tomēr ir jūtams. Vienot tā pagrūti. Un te ir droši vien bijis mazāk sniegs, tad te ir pliks un tāds apledojis. Bet esmu jau diezgan augsta, tur ir tāds diezgan liels ledus kritums. Un tur man ceļš iet tālāk. Izskatās, ka te ir bijis kaut kāda vētra nogāzusi kokus. Tagad ir izcirsts, bet daudz tie celmi ir tādi izgāsti, izrauti ar saknēm. Pa ceļam uz Andalsnes es arī redzēju vienā vietā. Bija tāds rītīgi koks pie koka, visi nogāsti. Te ir ciltiņš, tur iet taka ezeram gan no otru krastu. Te var visur, kur aiziet. Tas Kalska rega, tas izskatījās interesants, bet es nezinu, vai zem sniega viņš varētu būt redzēt, jo tas ir tāds, tas ir dabas parks un tur ir kaut kādi ģeoloģiskie tādi interesanti veidojumi. Bet šoreiz es neiešu pa to taku, jo tā taka, viņa ir taka, tur noteikti vajag citu aprīkojumu, bet varbūt kādā brīdī jāiziet. Tagad man te ir ceļš iet, tur tūlīt jābūt ezeram ap stūri. Te ir tādas nevājas kupenes. Te ir mainījusies visa veģetācija. Te ir kaut kādi 500 metri virs jūras līmeņa. Tagad te ir tādi maziet izlie pērziņi. Noteikti rudenī ļoti skaisti, kad ir celtenas lapas. Un tur jau kaut kādas nabiņas var redzēt bišķiņi.
ezers ir aizsalis. Ko nevar zināt, cik labi aizsalis. Es noteikti tur neiešu virsā. Tad tas ceļš iet garām pa garu ezeru. Te būtu noderējuši sniega kurpes. Bet tā kā es domāju, ka es iešu pa ceļu, tad tas nelikās loģiski ņemt viņus līdzi. Kustīvi krādi. Mazliet parādās kaut kāda gaisma. Redzēju baltu irbi, bet kamēr paņēmu kameru, viņi paspēja aizmūt. Un te pa kokiem dzīvojās garastītes, lidinājās. Vai varbūt viņas sauc kaut kā citādāk, bet tāda maz balta putniņa ir garastīte. Es esmu vismaz pusstundu vēlāk nekā Google man teica. Es teju garām ezeram, jau kādu gabaliņu nogāju. Pa vietām tās skupenu virspusītes ir pietiekami stingras, lai es varētu viņām vienkārši iet, nebrūkot iekšā, arī bez sniega kurpēm. Bet vietām nākās pabrist. Te mēdz notikt akmens nogruvumi, tāpēc arī ceļzīme, lai neapstājās. Šobrīd gan viss ir ļoti, ļoti mierīgi. To kalnu priekšā spico sauc Herrega, 1557 metri. Tie ir sākušies ganību žodziņi. Bet esmu jau tuvu. Tur tālumā tālu var redzēt jau mājiņas. Kādam putniņam ir bijusi līgstiņa. Tā ir tualete ar vārtiņiem, lai aitas neiet iekšā vai kazas. Jauki. Tad tikai ir bišķi aizsalušas turis. Un kā ir šīs? Šīs varotes. Un, protams, karalis un karaliene tualete. Bez tā nekādi. Kad svarīgās lietas tualetē ir izdarītas, tad var pievērsties apkārtnes izpētīšanai.
Līdz Herregai 7,7 kilometri. Izskatās, ka šī ir tāda mājiņa, kur ir laikam veļas mašīnas un kaut kas tāds iekšā. Un šeit, ja cilvēki te dzīvojas, tad viņiem ir tās ērtības. Šī, man liekas, ir vienīgā mājiņa, kas te ir no akmeņiem celta, jo visas ir koka. Tas droši vien bija kaut kur augšā. Tur droši vien. Te ir soliņi. Te varētu droši vien pasēdēt, paēst ar skatu uz Herregu. Ļoti muzikāli pie ūdens. Apmācās pavisam. Sāk arī pūst vējš. Un vai nu temperatūra ir mainījusies vai kā. Man pie racēm sāk lipt sniegs klāt un veidojas kuļguļi. Es gribēju aiziet paskatīties vēl to takas sākumu uz Herregu, kā tur ir. Un tad jau būs jāiet atpakaļ. Jo vēl ir diezgan gabaliņš, kas jāiet. Tur tālumā izskatās, ka tur sniegs laikam ir sācis snikt. Tālākie kalni ir paslēpušies tādā dūmakā. Es noņēmu rodzes, jo citādāk tas slapjies sniegs salst klāt pie tā metāla. Visu laiku zem pēdām veidojās tādi vaigie kunkuļi, kas apgrūtina iešanu, un es domāju, noņemt, redzēs. Nu, pa sniegu tagad staigājot viss ok, varbūt būs kaut kur pārāk slideni. Ja tu nāc to taku meklēt, un zem sniega, protams, nevar redzēt, kur ir kaut kāda iestaigāta taka vai kaut kas tāds. Bišķiņ nogāja ne tur, kur vajag. Tagad laikam es atradu vietu, kur var pāriet pāri. Nu, tā taka pēc kartes iet kaut kur te cauri tiem kokiem, un tad kaut kur te un tad augšā. Bet es īsti nevaru saprast, jo pēc kartes tā kā gar upi, bet te tas nozīmē te pavisam pa tādu. Tā kā es nezinu, vai tik stāvs gluži, varbūt kaut kur tur vairāk.
Vietām ir uz akmeņiem tāds zīmītis, bet, nezinu, vai viņas varēs visur tā redzēt. Es tur redzu it kā nākamo. Bet ja uzsniegs vairāk sniegs, tad noteikti, ja viņi apsniegs, tad viņas nevarēs redzēt. Laikam jāsāk taisīties atpakaļ, jo diena jau iet uz otru pusi. Es esmu te pavadījusi ilgāk laika nekā sākumā domāju. Jāsāk iet mājās. Kā izlien no Heregas aizvēja, normāli iepūš. Tā Herdālsvieta. Varbūt mēs vēl kādreiz tiksimies. Pulkstens ir 3. Es tagad eju atpakaļ. Bez radzēm. Mēģinu iet tur, kur skatīties, kur es esmu gājus, kur nebrūk. Vai mazliet vieglāk. Un arī teorētiski tagad būs ceļš uz leju. Šis te izskatās kā radīts, kur apsēsties, novilkt džemperi un pamēģināt uzvilkt radzes. Uzvilku, pamēģināju, bet tomēr ar radzēm šobrīd nav reāli paiet. Ir kaut kādi droši vien mazie plusi, kad tas sniegs ir mitrs un viņš vienkārši līd klāt un nav jēdzīgi. Esmu atpakaļ pie Herdāles ezera. Tagad man tam garām jātiek. Saule jau ir norietējusi, ir beigusies zelta stunda. Tagad viss paliks arvien tumšāks. Man vajadzētu tikt garām vismaz ezeram, jo te ir jāskatās, kur likt kāju, lai nebūtu baigi jābrien. Tālāk jau teorētiski lejā pa ceļu ir vieglāk. Es noteikti mājās būšu tumsiņā, bet tas nekas, man lukturīts ir. Redzēs, varbūt kaut kādā brīdī varēs atkal uzvilkt tās radzes, jo tur vietām bija diezgan slidens. Bez viņām ir mazliet tā tizlāk iet, bet ja tur apakšā piesalst vesels klucis ar sniegu, tad tas arī nav ne droši, ne patīkami. Jā, un atkal palika silts. Tā kā tie nav tikai daži grādi plusā. Tie ir droši vien atkal tie +6 vai kaut kas tāds. Es atkal redzēju to irbīti. Viņa sēdēja bērnu zarā. Es viņu pamanīju tikai tad, kad viņa jau lidoja prom. Iztraucēja. Paliek karsti. Nav baigi vieglā iešana, jo vietām arī, kur es gāju pa sniegu virs, tagad brūk iekšā. Un ir silts. Esmu atpakaļ pie laivu mājām. Tātad ezeram esmu principā tikusi garām. Sāk jau krēslot, tā kā jādodās lejā. Bet, te laikam, te bija tā trakākā brišana. Tālāk varētu būt arī gabali. Redzēs, cik viņi būs slideni. Es vēl no rīta domāju, cikos man iziet. Tad es tā skatījos uz savu kalendāru un domāju, nav vērts baigā iziet, jo, es būtu pilnīgi tumsu tur iešu un tā. Man tāpat tās būs pietiekami daudz laika aiziet un atnākt. Principā vajadzēja iet ātrāk. Tas būtu bijis labāk agrāk. Kamerā to nevar redzēt, bet patiesībā ir diezgan krāslains. Kaut kā šitā apmēram šobrīd ir. Vēl jau ceļu redzēt var un apkārtni. Bet man vēl arī ir krietnes gabaliņš, kas jāiet.
augšā nākot, es visu laiku mēģināju izmantot šitādas te nokusušos gabaliņus, kur nav sniega, bet lejā ejot, man patiesībā ir vieglāk iet pa sniegu, gan tas, ka es varu iedurt papēdi, un līdz ar to kājas mazāk sāp, gan arī neslīd, jo ir bišķiņ tāda sērsna atkal uzsalus pa virsu. Tā kā temperatūra droši vien krītās un tās gludās vietas var būt arī slidenas. Viņas jau tad bija bišķi slidenas, bet tagad es eju bez radzēm un tad negribās beigi riskēt. Paliek tumšs. Ieslēdz lukturīti. Sniegs ļoti smuki vizuļo. Tālumā var redzēt pirmās Nordāles gaismiņas. Tā kā mājas tuvojās, kājas sāp, viss ir tā kā baļīgi. Ārā ir jau palicis diezgan tumšs. Tā kaut kādas kalna aprises vēl var redzēt, bet neko daudz vairāk. Tā šī ceļa daļa arī ir beigusies. Tagad ir jāiziet cauri ciemam. Tas jau tāds mazākais. Beidzot varēja atkal uzlikt savas rādas, jo te ir tagad vairāk ledus nekā sniegs. Un ir uzreiz daudz labāk iešana, daudz stabilāk. Kājas man ir slapjas, jo tas sniegs kūst. Līdz ar to viss paliek slapjš. 10 kilometri. Prom un apakaļ kopā 20.